Tieši pirms nedēļas Izglītības un zinātnes ministrijas un pedagogu arodbiedrības pārstāvji nosprieda, ka strādās pie vienošanās par sociālo mieru izglītības nozarē. Mērķis esot sadarbošanās vienota mērķa, tas ir kvalitatīvas izglītības vārdā. Un šobrīd esam sazinājušies ar nozares arodbiedrības līderi Ingu Vanagu, lai skaidrotu gan šīs vienošanās būtību, gan to, kas pagūstams līdz jaunajam mācību gadam. Labrīt! Labrīt! Sveicināti! Par šo vienošanos par sociālo mieru izglītības nozarē. Mēs vēlētos vaicāt, kāds tad ir jūsu skatījums uz šī pieteikuma būtību? Kāda izstāsta tā ideālā bilde, kad vienošanās ir izstrādāta? Es saprotu, tam kāds laiciņš ir dots, pusmēnesis vai vairāk precizējiet. Un tad, ja tas tiek izveidots un sasniegts, ko šis miers regulē? Tātad situācija bija tāda. Ministri spēra pirmo soli, lai šo sadarbību stabilizētu. Mēs atsaucāmies un mēs piedāvājām šo vienošanos par šo sociālo mieru un nodarbinātības stabilitāti. Jo skaidrs, ka ja puses konfliktē, tad arī nozares no darbiniekiem, izglītības zinātnes nozares darbiniekiem, tas ietekmē viņu ikdienas darba. Tas ietekmē, protams, arī tālāk izglītības kvalitāti. Vienošanās tiek izstrādāta. Tā paredzēs precīzus uzdevumus ar precīziem termiņiem, un nu, tas nozīmē, ka katra puse viens otram dod iespēju, bet no līdz puses mēs nezaudējam modrību un rīcības gatavību, un te ir svarīga izpilde, arī vienošanās izpilde, un tam mēs rūpīgi sakosim. Sakiet, lūdzu, vai nu, tā teikt, kaut ko taustāmāku par šo vienošanās? Arī jūs minējat, ka ir konkrēti mērķi nosprausti. Vai mēs to uzrunāsim vēl šomēnes līdz augustam? Jā, uz augusta vidumu mēs izstrādāsim šo vienošanās projektu, kas iekļaus precīzu rīcību, taiskaitā streika vienošanās tās jautājums, kas netika uz galam izpildīt un ko mēs pierādījām jauns sarunās pie premjera. Tā ir slodas sabalansēšana 2024. 2025. Gadā turpināt, ja satversmes tiesas spriedumu izpildu par pirmskolas pedagogiem, zinātniekiem šis finansējums, tātad arī mācību līdzekļu jautājumi, tātad konkrētas precīzas lietas ar noteiktiem termiņiem. Un tas bija ļoti būtiski, ka mēs tikšanās šīs ietvarā vienojāmies, ka tas nevar būt vispārīgi, turpināsim, attīstīt, veicināsim, atbalstīsim, bet ļoti konkrētas lietas un svarīgākais, kad ir izpildes termiņiem. Vispār es saprotu, iepriekšot tomēr arī termiņi ir bijuši līdz tam un tam jāpieņem ministra kabineta noteikumi, līdz tam mēs prasām streika vienošanās izpildi, pretējā gadījumā būs protests un streiks. Termiņi jau laikam parādās, bet vai šajā gadījumā šis sociālā miera fonds, ja, tas formulējums ved uz to, ka tad arodbiedrība būs ar nu, tādu uz dialogu vairāk vērstu, mazāk kareivīgu nostāju, risinot iespējamās domstarpības? Šis karēdīgums un domstarpības veidojas tieši tāpēc, ka ir lēmumi ar termiņiem, kurus nepilda. Un tāpēc mēs uztvērām šo ministras pašas pirmā soļa spēršanu, kā vēlmi apjaunot konstruktīvu sociālo dialogu. Un mēs ļoti ceram, ka ministra beidzot ir arī sapratusi, ka ja ir lēmumi, precīzi ar summām, ar datumiem, tad līdz vienmēr tam sekos. Un mēs ļoti ceram, ka šī būs mācība abām pusēm, bet īpaši tātad izpildbūras pārstāvjiem ministrijas politiskajai vadībai. Ja lēmāt, ja solījāt, būs arī jāpilda. Ja nepildīs kā vienmēr, mēs esam gatavi rīkoties un nesamierināties ar lēmumu nepildīšanu, solījumu nepildīšanu. Un tāpēc ir svarīgi kopā mēģināt atjaunot šo sadarbību, ja, kā jau mēs norādījām, lai tiešām iegūst mūsu nozares cilvēki, jo no viņu darba, no viņu labsajūtas nozarē, vai viņš iet ar prieku gandarījumu uz darbu, ir atkarīga arī tieši tā izglītības kvalitāte, ko politiķi bieži piesauc, jo viņš jau ir tas cilvēks, kas dara to darbu un dod to labāko mūsu jaunai paudzei. Un ja tas netiks pildīts, tad mēs atkal uztversim, ka kārtējas solījums, mēģinājums, un tad arī lemsim. Bet katrā ziņā mūsu mērķis ir atjaunot sadarbību kopīga mērķi vārdā nozares darbiniekiem šī stabilitātes sajūta. Sakiet, lūdzu, jūs iepriekš arī paudāt, ka, es atvainojos, atsevišķi ministrijas darbinieki varētu būt neinformējuši ministri par to, kā tad lietas patiesībā notiek un par to, kāds tad ir īstais lietu stāvoklis. Vai jūs zinat, vai šie cilvēki joprojām turpina darbu tajās pozīcijās, kurās viņi līdz šim ir bijuši, vai varat
konkrētāk pavērt priekškarus to situāciju? Jā, šie cilvēki turpin strādāt nozares ministrijā, un no mūsu puses mēs vēl gaidām oficiālu tikšanās protokolu no ministra prezidenta biroja, lai mēs varam uz šī pamata tad arī vērsties un prasīt izvērtēt šo darbinieku atbildību, jo nu, tas nebūtu pieļaujams, ja, ka gan premjeram, gan nozares ministram tiek stāstīts, ka ir izpildīts nu, lēmums par nozares darbinieku slodzes balansēšanu turpmākajiem gadiem, kas bija streika prasība, kas bija streika vienošanās un kas bija jāizpildz uz 31. maijam. Tas netika izdarīts, bija sniegta maldinoša informācija, un tas ir ļoti būtiski, un tas ir atkal saistīts ar šo izglītības kvalitāti, jo, ja nav sabalansēts slodzes, ja nepietiek laiks visiem pienākumiem, tad vecāki skolēni nevar gaidīt šo individuālo pieju un sekļu paaugstināšanos, ja. Un tāpēc mēs to pierādīsim un ļoti ceram, ka arī ministrijas vadība izvērtēs, kā var sadarboties, nu, kā var īstenot pārmaiņas ar cilvēkiem, kuri maldina par valdības lēmumu izpildi. Vai varat atklāt, cik daudz ir šo cilvēku, kas maldina par valdības lēmumu izpildi? Noteikti tas ir viens. Nav iespējams, ka tie varētu būt arī divi. Jo satversmes tiesā arī par pirmskolas pedagogiem mēs konstatējām, ka ministrijas pārstāvi pauda pilnīgi pretēju viedokli tam, ko mēs panācām ar šīs valdības pārstāviem streiku sarunu vienošanās. Pilnīgi pretēju, ja, ja valdība atzina, ka pirmskolas pedagogi ir tieši tādi paši pedagogi, kā visi pārējie, un vienlīdzība bija jāpanāk uz 2025. gadam. Tad šie ministrijas pārstāvi, zinot jau ja, šo lēmumu, ja valdības streiku sarunu vienošanos, atdāvās tur paust pilnīgi pretēju viedokli, un tie bija četri pārstāvi. Tāpēc pieteikums vēl tiks iesniegts, jo tas ir tiešām ļoti nopietnas nu, pretenzija ja, pret ministriju, un mēs ļoti ceram, ka arī tiks izvērtāta viņa atbildība šādā situācijā. Un tās ir divas epizodes, reiks ar un ietvaros, kas ir eskalējušas mūsu konflikta situāciju arī ar nozares ministri. Mēs esam informējuši par to, tātad nu, ministri pašu, un mēs ļoti ceram, ka tas tiks ņemts vērā, un ka turpmāk šādas epizodes sadarbībā nebūs, jo mēs neesam ieinteresēti būt uz konflikta takas, bet konstruktīvi, profesionāli norādīt, kas ir pieņemams, kas ir jāuzlabo nozares darbiniekiem, un nenonākt, protams, galējās situācijās streiki, piketi un demisiju pieprasījums, bet ja tas būs nepieciešams un šo vienošanos nepildīs, tad mēs nu, rīkosimies, kā vienmēr rīkošies situācijās, kad netiek pildītas noteikti lēmumi un vienošanās. Varnēs kundze, sarunas nobeigumā pavisam īsi ir runa par augsta ranga ierēģiem, par ko mēs šobrīd runājam? Jā. Par atbildīgiem, kuri ir pie pārmaiņu virzības, pie reformu virzības, un tas nav pieļaujams, ka šādi cilvēki neseņem, nu, neatbild par savu rīcību, kas ir ietekmējis, un tas ir ietekmējis arī mūsu lēmumu par demisijas pieprasīšanu, jo netika izpildīta viena vienošanas streika vienošanās par slodzes balansēšanu turpmākiem gadiem. Tas ir ļoti, ļoti būtiski, un tādi cilvēki pēc mūsu ieskata nevajadzētu strādāt izglītības nozarē, jo arī viņi dot vēstījumu, ja kāds ir ministrijas rokraksts un kāda ir iekšējā kultūra un cik ir nopietni izturēšanās pat par šādu līmeni nu, vienošanās. Jā, mēs šo tematu turpināsim mazliet vēlāk arī sarunā ar ministri Andu Čakšu. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Tik tālu Inga Vanaga no